Tā, kolēģi, par dienas kārtību. Ir kāds ir mums? Nav. Tā, lūdzu. Labdien. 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 Varētu sēsties, gribu vietā. Tā, par 2015. gada pašvaldības budžeta grozījumu. Sociālais dienas 19. decembrī aizrakstīja tehnisko palīgu līdzekļu centram lūgumu atjaunot tehnisko palīgu līdzekļu izdales vietu Ventspilī, kuru tātad 2010. gadā krīzes laikā tika slēgts. Mēs esam saņēmuši atbildi, ka tehnisko palīgu līdzekļu centrs varētu nodrošināt šādu tehnisko palīgu līdzekļu izdali Ventspilī ar noteikumu, ka viņiem būtu nepieciešams telpas vienu reizi mēnesī uz divām stundām, lai būtu iekļūšana personām ar invaliditāti, kā arī jābūt ierīkotam internetu pieslēgumam. Mēs attiecīgi uzrunājām Ventspils slimnīcu, un slimnīca mums piekrita nodrošināt šādas telpas slimnīcā, bet tātad, kā kapitāla sabiedrība nevar nodot nomā telpas bez maksas, un par divas stundas mēnesī telpas īres maksa ir 1 eiro, tātad gadā ir 12 eiro nepieciešama, un to mēs varētu apmaksāt, slēdzot līgumu, bet mums budžetā nav paredzēta šāda te rindiņa, mums ir ekonomija, kas ir telpa nomas maksā, prognozējās, un to mēs varētu nodrošināt. Atbalstam, drīzāk tas politisks, pat cik mēs atrodamies tiešai, tad iespēja pateikt cilvēkiem, ka būs tāda iespēja tagad arī Ventspils saņemt. Jā, vajag atbalstam. Tehnisko palīgu līdzekļu centrs, jā? Jā. Invalīdi tur saņem, jā? Jā, tie ir ratiņi, kas ir dažādi. Tā, lūdzu, iebildam? Nav? Nav. Kuru datumu? Nu, tagad mēs tad no slimnīcu vienojamies, mēs no samaksu un nekavējoties, tas arī notiks neatliekot. Tad vajag arī tūlis pateikt. Jā. Tā, labi, paldies. Par atstumtības riska mazināšanu personām ar demenci. Jā. Projekts, jā, lūdzu. Tā, tad kas ir demence, tad diemžēl nezinu. Vai latviskas vārds kaut kāds? Vecuma plānpratība, jeb kognitīvie traucējumi. Nu skaidrs. Medicīnas termins. Jā, lūdzu. Jā. Tātad ir biedrība integrācijas inkubators, ko pārstāv Daiga Zipeva. Un tātad pagājušā gada 1. jūlijā tika realizēts projekts sadarbībā ar Latvijas Sarkano Krustu, ko savukārt pārstāv arī Anna Savčuka, un realizēja šo projektu. Projekts ir veiksmīgi noritējis, un ir izveidots dienas centrs, bet ir problēma, jo integrācijas inkubatoram ir jāveic pēdējais maksājums par februāra mēnesi, un tikai tad var saņemt no Eiropas fonda līdzekļiem atpakaļ izlietoto finansējumu. Biznesa inkubatora, jā? Nē, tā ir manas organizācijas nosaukums – integrācijas inkubators. Aiz tu inkubātori. Jā, tas ir tūlēt cits kaut kas. Jā, un tev es brīnos, kā tu sakars. Nu, labi. Tā kā biedrībai pietrūkst finansējumu, lai nodrošinātu šīte februāra izmaksu sekšanu, tad ir biedrība nokļuvusi tādā neveiklā stāvoklī. Viņi palikuši parādā cilvēkiem par darbu, kas ir paveikts, un šo
nevar nodrošināt maksājumu, ko savukārt pēc tam tūlīt līdz jūnijā varētu saņemt atpakaļ jau no Eiropas un varētu arī... Pēc atskaiši nodrošanas jūnijā, tātad pēc... Mēs saņemt to naudu atpakaļ, jā? Tātad problēma ir tāda, ka mēs varētu, nu kā sociālais dienests atbalstītu šādu priekšfinansējumu piešķiršanu, bet atbilstoši pastāvošai likumdošanai pašvaldībā kā publiska persona nevar izsniegt aizdevumu. Un tādēļ mēs ierosinām, ka piešķirt finansējumu Latvijas sarkanā krusta dienas centram Ventiņmāja darbības nodrošināšanai, jo dienas Ventiņmāja turpina šī dienas centra ikdienas darbu, ja nodrošina visus tos pašus pakalpojumus, kas ir uzsākti projekta laikā. Dienas centrā ir reģistrēti 18 klienti un būtu svarīgi arī šo te pakalpojumu turpināt. Un Anna Savčuk varētu pastāstīt par to, ko vispār nozīmē šis dienas centrs. Viņa ir sagatavojusi arī nelielu prezentāciju. Ar jūs atļauju. Jā. Kā jau daudz teica, mūsu dienas centru apmeklē personas ar demenci, ar kognitīviem traucējumiem. Pārsvarā tie ir cilvēki gados, ap 65 gadiem. Vecākā mūsu klienti ir 80 gadi. Tie ir cilvēki, kuriem ir ļoti grūti uztvert gan jaunu informāciju, gan ir diezgan slikta atmiņa. Demencija ir raksturīga ar to, ka atmiņas traucējumi ir diezgan stipri un atmiņā pasliktinās diezgan strauji. Mēs piedāvājam sociālas aprūpes un sociālas rehabilitācijas pakalpojumus. Ergoterapeits ir izstrādājis pielāgotas fiziskas aktivitātes. Katru dienu mēs vingrojam. Klienti mums vingro sedus, ņemot vērā, ka ir dažādi fiziski traucējumi. Ir gan kustību traucējumi, ir arī ar redzes traucējumiem klienti. Jā. O, tad pieci var. Nu, arī šeit jūs varat redzēt vienu no mūsu aktivitātēm. Mums ir gan pērdošana, gan aušana. Mēs liekam uzsvaru arī uz radošām nodarbībām, jo tiek trenēta rokas funkcija sika motorika, līdz ar to tiek trenētas arī domašanas procesi. Ļoti grūti šim personam plānot savu brīvu laiku. Ir gadījumi, kad vienkārši staigā pa ielam, var izvēlēties arī neatbilstošu apģērbu laikā. Mēs uzraugam šos klientus, mēs redzam, ja ir kaut kādas uzvedības izmaiņas, uzvedības traucējumi. Ja ir nepieciešamība, piemēram, vērsties pie psihiatra, mums ir bijuši arī gadījumi, kad diemžēl parādījies arī suicidāla tieksme, tad mēs sazinājāmies ar psihiatru un klients izgāja ārstēšanos Liepājas Piejūras slimnīca. Būtiskas, manuprāt, ir tas, ka viņi ir mūsu uzraudzībā, viņi ir specialistu uzraudzībā, viņam arī ir diezgan traucētas saskarsmes prasmes, un ja tā demence tiek attīstīta, ja, tad pazūd arī tādas sadzīves ikdienas prasmes. Te var redzēt, ja, ka mēs sevžam. Viņa, atklāti sakot, uz dienas centru viņa jau nāk, ka viņi paši saka, ka uz darbu. Ja, viņi jūtas vajadzīgi, viņi nejūtas izolēti, jo lielākai klientu daļai radinieki dzīvo ārpus Ventspils un ārpus Latvijas. Un līdz ar to radiniekiem arī diezgan grūti uzraudzīt, kas notiek ar viņu tuviniekiem. Paldies! Jā, man tad īsti nepalika skaidrs, jā. Tas ir priekšfinansējums, kas tas tāds ir? Mums ir priekšlikums Latvijas sarkanam krustam piešķirt finansējumu 2015. Gadam. Darbības līdzfinansēšanai.
Finansējums bija arī 2014. gadā 714 eiro apmērā, bet 2015. Gadam netika piešķirti pārvaldības budžeta finansējums, bet tika prasīti 5135 eiro, tas ir 20% no gadam nepieciešamās summas. Latvijas Sarkanais Krusts šobrīd pilnībā šo te dienas centru finansē patstāvīt. Tā kā mūsu priekšlikums ir piešķirt papildus finansējumu dienas centram Sarkanajam Krustam ar nosacījumu, ka Sarkanais Krusts aizdod integrācijas inkubatoram finansējumu un pēc tam to izmanto tālāk dienas centra vajadzībām. Pagaidot, nu, budžetu skatot, jautājums tika izvērtēts, kāpēc tagad tiek jautājums savu? Tātad, tika vērtēts no tāda aspekta, ka Sarkanais Krusts piedāvāja ka pašvaldība piedalās dienas centra finansējumā atbilstoši tam, kā paredz ir arī sociālo pakalpojumu sociālās palīdzības likumā ir iespējas finansēt dienas centrus ar nosacījumu, ka izveidošanas gadā pašvaldība finansē 20%, valsts 80% un tālāk proporcijas mazinās. Valsts 80%, 20% kas bija? Pašvaldība. Un tālāk nākošajā. Kas to notiek, ka pašvaldība 20%? Likums to nosaka. Bet tas ir tikai pirmajā izveidošanas gadā. Tālākajos gados, tātad izveidošanas gadā 80, tālāk nākošajā gadā 60 valsts. Kas ir 60? 60% no valsts, 40% no pašvaldības. Otra, nākošajā gadā ir 40% no valsts, 60% no pašvaldības. Un trešajā, pēdējā gadā ir 20% no valsts un 80% no pašvaldības. Un turpmāk jau sākot ar 5. Gadu 100% apmērā ir finansējams no pašvaldības budžeta. Šādā aspektā. Kāds likums tu nosaka? Sociālo pakalpojumu sociālās palīdzības likums. Kad viņš pieņems? 2002. Gadā. Bet mums budžetā nav paredzēta nauda. Mēs ierosinām šos te 2000 novirzīt no tās ekonomijas, ko mēs prognozējam GMI pabalsta izmaksai. Ja mēs tā skatāmies, ka tur varētu veidoties ekonomiju no šīm te pabalsta līdzekļu. Bet es skatos, ka tas 15. Gadā 1. Ceturks izmaksājas 27 tūkstoši. Kopējā summa tā, ja? Tas gadā ir vairāk kā 100 tūkstoši uz 7 cilvēkiem. Nē, tas ir 15 tūkstoši vien cilvēku. Nē, mēs 2000. Jeb 15 tūkstoši, jeb 1100 mēnesi. Mēs, tas ir 3 minimālās algas. Mēs ierosinām 2000 eiro apmērā šo te. Bet kopējais finansējums ir 20? 26. 27? Tas ir GMI ekonomija. A, GMI, jā. A, cik ir gada? 26. 26? Dienas centram? Jā, 26. To, ko mums tātad iesniedz uz budžetu, ir 20. Bet tas nav lemts, tās jaunas, pilnīgi jauna darbības virziens. Budžets ir sastādīts, nu, tagad pēkšņi mēs jaunu darbības virziens sākam. Nu, faktiski, kā es minēju. Pilnīgi savādāk, ja tur pagājušajā gadā ir bijis 700 eiro priekš daļai īres maksas. Jā. Viņš jau jāskata savādāk, viņš jau nevar skatīt uz vienu dienu, uz vienu stundu, viņš jau jāskata ir kopumā. Tas palielina
sociālā budžeta izdevums. Šeit nevaram pieņemt, šodien ir ekonomija, rīt nebūs ekonomija. Tā jau nevar finansēt. Bet tu runā, ka tas ir nepārtraukts projekts. Tas ir nepārtraukts projekts un faktiski tas... Nu, bet es saku, budžetu sastādot jautājums nav bijis tāds. Mēs, nu, kādu budžetā nav naudas. Nu, konkrēti šai darbībai nav paredzēts. Nu jā, bet ja tas nav paredzēts, nu tad nav paredzēts. Nu kā jūs varat tagad, GMI šodien ekonomija, šobrīd pēc pusgada atlaidīs vienus, otrus, trešos kaut Krievijas krīze vai vēl kaut kāds jaunas sankcijas, un kur tad mēs naudu ņems? Ja tajā aktivitātē nav nauda. Ja nav paredzēt naudu, saprotiet. Mēs šitas ir ilgtermiņa fināls, ja tas būtu vienreizējs kaut kāds pārrāvs, cits ir savādāk pieeja. Šitas jau ir visu laiku, tad viņš jau ir jāliek nākoša, čo palielina ilgtermiņa izdevuma bāzi. Tur jāskatās uz kopējiem sociālo budžetu, tad jāskatās, ko mazināt, ko pār. Nevar izraut ārā no konteksta. Tas ir nepareiz pieeja. Tur nu personīgās kabatas, jā, lūdzu, ja jums ilgtermiņā. Bet šitas nav paredzēts budžetā. Nu. Kāpēc budžeta gada tagad pagājās 3 mēneši priekšī, budžets jāmaina, kāpēc palielinot izdevumus. Ja tam budžets slikti pild, nu, valstī slikti pildās budžets, pareizi saku. Jā. Tā mēs iebrauksim apuzās. Jo es saprotu pie tam, ka tā nav jauna parādība, nu tad vajadzēja jautājumu skatīt tā, ka budžetu stādīt. Tagad tad varbūt runa tikai par nākošu gadu. Es saprotu, ka ir priekšfinansējums un pēc tam mēs dabūnam to naudu atpakaļ. Tad ir savādāk, nu, mēs tā kā avansā nofinansējam. Nu, mēs tā nedrīkstam, kā finanšu nodaļa mums arī skaidroja, mēs nedrīkstam iedot priekšfinansējumu, jo tas ir aizdevums. Priekšfinansējums nav aizdevums. Tas būtu iespējams, es lūgtu tādu iespēju, jo man ir ļoti svarīgi šie 2000, kuras es varētu atdot atpakaļ jūnijā, kad jums... Jā, tā tur cita lieta, protams, es saprotu, mēs tā palīdzam gan augstskolē, gan visu, bet nu, tur jādomā, kā to izdarīt, bet tā vienkārši. Tagad pēkšņi palielināt budžeta izdevumus, tā nevar darīt, jā. Savukārt, ja viņiem nav nauda priekšfinansējuma, mēs iedodam naudu, viņi saņem naudu un atdot, nu kāda problēma, protams, tam mums gan nauda, par to man nav šaubu. Nu, domājiet, kā to izdarīt. Nu kā, nu mēs, nu pagaidiet, mums ir kaut kāds atbalsta programmas, iemaksājam kādam no tiem, kas mums sadarbojam, iemaksājam lielāku summu, mums gadā naudu paredzēt. Viņiem nauda kontām, ne jau mēs aizdodam, aizdod kāda citi, nu kāda problēma. Mēs neko neaizvedam, nu, kī problēma. Tur tā mums ir nevalstiskā sektorā, kur ir sadarbība, nu. Pie tam mēs nepārkāpsim, mums teiksim, gadā ir paredzēt, nezinu, 12 tūkstoši, nu, un 4 mēnešos jāpārskaita ir, nu, tur tātad 4 tūkstoši, nu, pārskatīsim 6. Nu, 8 pārskaitīsim ātrāk. Nu, ja tie nav blēži, nu, viņi neaizmūs to nav. Mēs neko nekritējam, jo tā summa jau nav tāda, ka tur... Nu, kā var jums? Savukārt, ka viņi nedabūna naudu dāvinājumu, naudu atkaldu, nu, kas tūlbi, nu kā, piekrītu, tur nav jautājumu. Un tam mēs neko nemainam budžetā, bet tikai, nu, iest ietpros... Ātrāk ir vispār citu. Jā, kāds saņem ātrāk, tā. Un saņemsiet jūs kad? Jūnijā. Tas ir droši, jā? Jā. Tas ir, mums ir līgums konkrēts. Tāds tu zini to, jā? Tā ir? Jā. Nu, kolēģi, ko? Labs priekšlikums, jā? Jā. Labi, paldies, lai būs. Paldies. Visu labu. Reiss. Mēs mums reizi 14. Gada pārskats un būtu izpildīt.
Naktī Daugavas iela. Es galvas saprotu, ka tu uzliks tos papīrus. Vai te nav ērtāk? Tā, labi, lūdzu. Tātad mēs esam sagatavojuši ziņojumu par pašvaldības tajā Ventspils reizes 14. Gada pārskatu un budžeta izpildu. Jautājums izskatās nodaļā. Tālāk atzinumi ir devuši zvērinātie revidenti un kopā ir izskatījis jautājumus arī ar dīdzošanie, kas ir kuratoris minētajai struktūrvienībai. Tik uz runāju, ka nekur ir iesaprotīt. Par auditoriem pārskatu sniedz skaidru un patiesu priekšstatu. Un starp posmu revīzijā bija virkne jautājumu, kuri ir novērsti līdz noslēguma revīzijas sagatavošanu. Līdz ar to noslēguma revīzijā nav koncepta grāmatvedības uzskaits un kontrolas jautājumu, kas būtu pilnveidojumi. Ja es tagad noziņotu par būtiskākajiem jautājumiem, ja ir kādi jautājumi, tad attiecīgi tos varētu pārnākt ar uzņēmu. Pēc mums es dati tie visiem tikšu pieejami. Tagad, ja tu sāksi mums stāstīt par visiem cipariem, tad no tā nekas nemainās. Tad jautājums ir drošiem par kaut kādām tendencēm, vai kam vajag pievērst uzmanību, es nezinu. Vai vajag tu pārstāstīt, tas pieauga ar apgrozījums tik, pasažieri tik pārvadāti, tā skaitā tur ar atlaidēm vai pavelti tik un tā tālāk. Vajag to visu? Dīdzi, jūs tur izgājāt savu? Es te izgāju visam ziņām, jo zin kā 7 labs ilgs ir tādās smākā drukā, ir tur pašas piepīt. Bet ir lietas, kur mums vajadzētu tā kā pievērst uzmanību un apskatīt. Kaut vai pa tiem pašiem pasažieriem. Jā, nu kā mēs paskatījāmies kāds ir citās republikas pilsētā, es vakar dabūju informāciju, no viņi nav tā, kā Artur tu teica, ka visi ir kērtums. Izņemot Liepāju un Daugavpili, kur ir ļoti liels vietējās atlaides, kur ir daudz prasa 100% atlaides, nu ar 100% atlaides. Vienozīmīgi, kur tas palielis. Bet arī procentuāli tās pārējais pilsētā. Varbūt tu var painformēt priekšā, es nezinu, ka ir līdz vai nav līdz. Jā, tad, kad mēs jau gatavojamies uz optimizāciju, jā, redzot to, ka pasažieru plūs un krītās, tad no pagājušā gada 14. jūlija pilsētā tika veikta optimizācija. Šeit budžeta komisijā mēs to izskatījām, jo tad mēs runājam par to, ka ir pasažieru skaita samazinājums. Un esam jau ilgadu garumā arī veikuši pētījumu, kādēļ šis samazinājums ir. Un gan salīdzinājuši gan ar Latviju, gan arī ar Eiropa barometru pētījumu par visu Eiropu, teiksim, un jāsaka tā, ka tas galvenās tendences ir, kas mūsu pilsētā ir raksturīgas, kad arvien vairāk iedzīvotāji pārvietojas kājām ar velosipēdu un arī ar automašīnām. Šī tendence visus gadus ir pieaugusi, tā kā zinām mērā tas varētu būt veselīgi dzīvesveidu popularizēšanu, veloceliņu attīstību, tā kā viss šī infrastruktūra nu, mūsu uzņēmumam tā īsti par labu varbūt nenāk, bet, protams, pilsētā tas ir atbalstā. Tās arī tas galvenās tendences mūsu pilsētā ir. Nu, bet tik strauji. Es skatos maksas pašas dzīves 15% mīnusā. Tas ir, es skatos 106. lapu. Jā. Tie pilsētas pārvadājumi, jā? Jā, pilsētas, jā? Pareizi? Jā. Jā, nu 15%. Savukārt ar menedžmentiem 7% pieaugums. Menedžmentiem, kas atvieglinājumi, 9%. A tie ir pastāvīgi braucēji. Ko 15% es neticu, ka tas ir kājiem gāja. Nav pamatojumi, lai kājiem gāja pēkšņi tā atpaktums jāiet kājām vai ar riteni tik stāv. Nē, nu mēs to esam diezgan smalki izanalizējuši un tur ir vairāk iespēja. Kā es teicu, tad pirmkārt šī infrastruktūra, veselīgais dzīvesveids, automašīnu skaita pieaugums, izdzīvotais skaita samazinājums un vēl ir kas arī atstāja iespēju
dažādi, kādīt tās precizēšu, tad citu pārvadātāju ieteikumu, ja, kad bija paralēlā mums uz kolgas virzienā bija brauc cits pārvadātājs, ja, arī tas kaut kādu iespaidu atstāja, tāpat mēs ieviesam pieturu. Par kolgu jau no pilsētā pagaidām, mums tā pilsēta nav līdz kolgā. Uz Akmeņdzirām, kas ir līdz Akmeņdzirām, kur mēs braucam tad paralēli. Ja. Un tāpat pārvērntā ieviesām pieturu, lai cik dīvaini tas arī nebūtu, gan tur braucot, gan atpakaļ braucot, šie pasažieri vairs neizmanto pilsētu transportu, viņi iekāp līdz kā pārvērntā, jā, tad arī, nu, arī tas atstāvam 19 cilvēku pasažieru dienā, jā, tā kā tur jau uzreiz varam būs sareizināties, pamatīgs skaits. Tāpat no Pildens un no Tārgales vairs ir tā ir mazāk ievērojam brauc strādājušo skaitu. Nē, nu jūs varat redzēt atšķirīt 107. Lapu, tur ir grafiski. Tad tur var redzēt, ka tā tendence sāksies. Kad notika, kad stāja spēkā optimizācija? Jūlijā, pagājušajā dienā. Jā, bet tā tendence sāksies faktiski februārī, jo vēl janvārī bija virs 10. Gada līmeņa. Un, tad, un tas atrāvums, redzēt, no tiem augšējiem palielinās. Un gana būtiski. Un tad mēs arī sākam gatavoties, jo tas nav viens dienas jautājums. Mēs saka, ka mēs komisijā šeit izskatījām un tad pieņemam lēmumu. 108. Labi maksas pasažieri pa gadiem. Redziet, kolēģi, ja? Savukārt bezmaksas pasažieru skaits ir palicis nemainīgs. Viņš ir uzlicis 13. Gadā. Bezmaksas pasažieru skaits ir palielinājies. Ko ir ties kategorijas, kam tas piešķirts? Tur palielinājums saistīts ar to, ka viņi sāk izmantot 22. Maršrutu, kas ir mikroautobus maršruts. Līdz tam viņi nevarēja izmantot bez maksas šo maršrutu. Tas ir pilsētā populārākais maršruts un vispieprasītākais. Un ienolīdz sāk izmantot arī to maršrutu. Un tad, un kopš tā brīža, ļoti būtiski palielinājies bezmaksas pasažieru skaits un samazinājies maksas pasažieru. To 109. Labs pusē var redzēt. Jo līdz tam, maršrutu. Lai izmantotu to maršrutu, viņiem bija braucieni jāmaksā. Numur 3. Kas bija pirms tam? Viņiem bija jāmaksā par to tajā maršrutā. 12. Gadā viņi sāk izmantot bez maksas arī to maršrutu. Un tad ļoti strauji pieauga bezmaksas pasažieru skaits. 22. 22. Maršrutu. Nu nav tā arī, kur jā, jā. Jo, braucot ar autobusiem, viņi iekāp un izkāp tikai pieturā. 22. Uzņēmums starp pieturā. Tur tā ir tā priekšrocība, ko arī tad visi izmanto. Kāpēc tā? Tas ir bez kādā ziņā. Tas ir mūsu ļoti populārs. Ja mēs to nokaut, tad vispār es neņem. Nu, kā pirms tam nebija, un tagad var, kāpēc mainījās tā kārta? Likumdošana likum, principā paredz, ka viņiem, viņi ir tiesīgi izmantot un valsts to kompensē. Ā, valsts kompensē? Jā, valsts jā, jā. Līdz ar to mainījās mums tā sadarbība. Ceļotais maršruts. Savu. Kas tur notic? Selgatāji? Selg, jā. Jā. Mazdāvās zin, kas uz Selg. Nu. Un, principā, saistībā ar to pašu, kad sāk braukt šī pasažieri ar 22. Maršrutu, samazinājās uzreiz attiecīgi maršrutos no 1 līdz 10. Nē, nē, es tagad par 4. jautāju. Jā, nu, tad es skaitu ar 4. Arī no 4. Jā, tie līdz tam... Tas sakars 22. un 4. Nē, līdz tam invalīdi bez maksas arī izmantot tikai 4., 5., 6., 7. maršrutu. Nu, pirmo. Un pēc tam viņiem atkat izmantot 22. Un pārgrupējās no 4.
un no citiem maršrutiem uz 22, kura vēl savukārt pieaugums. Tāpēc trešajā maršrutā samazinājums ir 6., 4., 10. Tā. Un ceturtajā maršrutā ir tas ir sauks maršruts, kur veloceliņa izbūvēja un tur diezgan aktīvi ar velosipēdu un tam ir posma tagad pārvietojas. Ko tu saki, Dici? Gadā ziņā nu, tā statistika ir nu, tāda neiepriecinoša, jo mēs jau varam optimizēt to tīklu un visāds izmaksas nu, attiecīgi var nu, uz leju, jo tie finansiālai rādītāji mums nav nu, sliktāk par iepriekšējo gadu. Bet tas cieši tas maršu tīkls kopumā, jo nu, cilvēkiem attiecīgi neiet bieži vairāk tie maršruti, maršrutu garumi ir jāpārskata. Virzieni, nu, var sakot, nu, tas nav labs stāsts, jā, un te ir jādomā uzņēmumam, kā piesaistīt papildus pasažieru skaitu, pašreiz pasažieru plūsmu, lai viņš būtu joprojām efektīvs, bet, nu, bet arī pieejams, lai viņš nav tā, ka mums ir viens maršruts pa pilsētu, kurš ir rentables, jeb ekonomiski pamatots. Mums tas attīstā tagad tērau bīli, jā, airešanas bāze. Nāk, prasa cilvēki, bet, nu, skaidrs tie būs zaudēni, nekas cits tur ir, nu, privātmērējums, jā, bet, nu, uz dārziņu jāiet, uz bitīti jābrauc, tagad galiceļš, biblioteka, kur būs, jā, nu, jādomā, nu, vai tie autobusi ir jābrauc, mazākiem, nu, kaut kas jādomā, es nezinu. Tas viss pie optimizācijas. Ja iznāk, ka tas sabiedriskais transports, nu, viņš nav populārs vairāk, nevietot. Nu jā, nu, bet tāds lietas nemainās gada laikā. Nemainās, es piekrītu. Nē, nē. Bet jāsako līstē tendencē visu laiku. To jau, bet... Labi, ka mēs uzķērām arī, nu, veicām attiecīgās optimizācijas darbības, kas arī nebija populārs, tāpat cilvēks uzdevās, kad kaut ko spēlēs. Bet te jau, zin kā, te jau... Tā no optimizē, ka nebrauc neviens autobus. Jā. Saņem dotāciju par nebraukšanu. Priekšniecībai augus saņem. Visu saņem autobusu stāv, šoferi nāk darbā. Viņas nekur nebrauc. Visi laimīgi. Noterē dotāciju. Ura. Tāpat arī optimizē muzeju piškam. Mēs to neviem. Aiztaisam ciet. Mums to nevar pārmest. Te ir redzams, jau optimizācija mēs pamatā veicam tajos maršrutos, sevišķi lielākā daļa uz 22. Maršrutu, kur intervāls starp reisim ir 3-4 minūtes. Pēc optimizācijas tas intervāls palika no 3 minūtēm uz 4 vai no 5 uz 6. Ja. Tā optimizācija neskar lielu cilvēku. Nu, ja no 4 uz 5, protams, tas neko tur neiet. Tas arī skatījās, lai šādu citu maršrutu autobusu var aizbraukt, jau būtu tālāk uz 5, bija jāizvien, bet iespēja aizbraukt viņam tika dota, tā kā nebija tā, kā galīgi nogriezt viņam. Un pavisam... Jā. A kādu jūs metodu izvēlaties pārbaudīt, teiksim, cik riteņu braucēju? Mums bija Andris Kausenīgs līgums, ja, kad studentu skaitīšana, un mēs arī fiksējām. Kurās vietās, pēc kādas metodas? Uz tilta, un nu, viņam savu metodiku uz tilta skaitīt Zvaigžņielā. No, cik bieži pēc kādas metodikas, kādā veidā? Vairākas dienas viņi skaitīja tieši pēc pīkstundās. Tagad tu runā neprofesionāli. Nu, pīkstundās tieši tad, kad ir pats, tad, kad mums ir tas populārākais, un kad tieši visvairāk arī reāli brauc, lai reāli arī redzē. Un tālāk mēs viņus nofiksējam tos galvpunktos, kur tad viņi arī atrodas pie skolām. Mums arī fotofiksācijas ir jākat pie katras skolas no 40 līdz 60 rītis stāv. Tā kā, nu, tas ir ievērojams skaits. Nu, tās skolas mums izvietotas gan racionāli, viņiem kāda liela attālums no mājām viņiem nav. Kur ir viņi? Nu, un optimizācijas rezultātā, un līdzekļu ekonomijas tirgus. Lai jūs, jūs iegūtu kaut kādu rezultātu, jums nav jāuzskatās caur dienu, bet jums
zināmos laikos, stundā zināmos laikos ir jāpiefiksē. Un tad tas momenta novērsošanas metode viņa doties. Var jau, protams, visu laiku, bet tas ir dārgāk. Un tad jums veidojas tā teikt, vismaz intensitāte kaut kādos atsevišķos posmos. Un tas bija pagājušajā gadā septembrī, un šogad mēs to patveiksim, lai varam salīdzināt, jo šobrīd tā bija pirmā uzskaita. Kas ir iepazinies, kā viņi to veic? Jums kāds, kas to veic, jums to mācīja, to darba tehnisko normēšanu, piemēram? Nē, nu mēs, mūsu līgums... Es esmu mācījušies darba tehnisko normēšanu. Kausenieku, no kausenieku cilvēku to darīja. Jā? Jā. Tas nav arguments. Jūs esat paskatījušies metodas, kā viņi izmanto, citas pamatā? Bet atzinums bija, bet metodas mēs neapskatījāmies. Nu, vai apstīt? Mēs tikai secinājām. Jāpārēcinās, vai tur ir pareizi tā metodika. Es jau varēju nekās tur. Bet nu vienkārši mums kādreiz sen mācīja universitātē. Nu, stāvēja kronometru pie virpas, jā, tā bija. Nu, ja var stāvēt pie virpas, var arī nestāvēt pie virpas savādāk to darīt. Bet katrā gadījumā, jā, pie virpas jau vienkārši ar to detaļu, kamēr tu taisi, tad te var ir. Te jau detaļu netaisi, te jau ir cits metods jāizmēt. Labi, kā daram, ko vajag to lietu? Man nav īsts pārliecības, ka viņi tur ir gana profesionāli. Māca kaut kur tagad skolā šitās lietas? Teiksim, tehniskā universitātē. Ko jūs tur kurš esat beiguši? Māca šitās lietas? Nemāca, nezinu. Nu, tieši tā. Jūs domājat, ka kāds uzskaits lietas? Vai kāds? Nu, jā. Kronometrā. Nu, vienkārši, normēšana, jā, tas nu, es domāju, tam pašam kausiniekam tie nebija nejauši cilvēki, tā bija firma, ko viņš sadarbojas visu laiku, es varbūt mašīnas skaita arī, bet es teikt, metodikas un tāpat arī šajā gadījumā riteņbraucēja. Nu, aiziet pārbaudu, lai viņi uzliek savu metodiku, aiziet no ārpusu pārbaudīt. Nekāda ķīnieša ārbaudz jau tā nav, bet jūs varat nekļūdīties. Mašīnām tas ir skaidrs, bet tur jau cilvēks uzkāp virsū, tas neko nemaina to, jo tie ir savādāk. Jo tās tendences viņa tāda, tāda īsti pamatota nav. Nu, protams, ja tur cilvēks var pāriet no liela autobusa uz mikroautobusu un valsts par to maksā, nu, loģiski viņi izmantos tādu variantu. Kur? Dzīdzīt? Jā, mēs turpināsim darbu pie uzskaits pilnveidošanas un analizēsim. Mums tur nav variantu. Pēc manas inicitīvas arī mēs pagājušajā gadu uzsākām. Nu, tev vajag uztaisīt, lai kāds vismaz priekš sevis uztais, tad mēs varam iemest acu. Jā. Tur jau ļoti svarīgi izvēlēties to dienu kādu un tā. Tur atkal jābūt metodikai, tu tā nevar tā uzdulūt. Nu, vajag punkts paņemsim savas kontrolas. Viņam tas jāsaka. Nu, katru mēnesi optimizācijas rezultāts ir 20 tūkstoši, mēs esam ekonomējuši, tā kā tas finansiālais iegūmums tomēr ir rezultāti. Jā, nu ir jau te divas lietas, ir viena komerciālā puse, un ir tā funkcija, jā, pasažieru pārdaļa. Jā, bet mēs atstājam pasažieru iespēju. Nepavēlti viņa tiek dotēt, tāpēc, ka tas nav tikai biznes, jā. Pārvadājumi tas ir. Piekļuva dzīves telpai, sauksim to tā, bet tu nepaliec izolēts, tāpēc, ka tu nevari nokļūt, kur tev vajag. Mums jau, principā, Latvija šobrīd ir ārkārtīgi izolēta, ja autobusti, nu, mēs nevienam par pilsētu, bet tur maršrutu vairāk, bet nekā padomju laikā, bet ārpus pilsētas jau to maršrutu tā nogriezti, ka tur vispār, es brīnos, kā, ko tie lauku cilvēki dar, kad nav privāta mašīna tur, bet pilnīgs bezcirs. Šeit mēs rūpīgi izvērtējam. Viņš ir ieslodzīts tajā mežā, tā kā tāds viens partizāns. Jā. Nu labi, kas vēl? Tikam vēl tas, kas vēl tāds lietas? Nu, tātad pasažieru skaits. Es atvainojos, kas vēl tāds, kam būtu? Finanšu rādītāji viss ir labi. Tas ir tā vienā vārda nobraukums, mazāka daļa optimizācijas, degvielas cenas gan litros, patēriņš gan arī uz vienu
Proporcionāli litros mainījies, ja? Jā, samazinājies. Nobraukums arī? Nobraukums arī? Arī samazinājies. Jūs ir tie GPS, ka jūs tur sekojat, kur viņi atrodas pavaršī? Jūs nav? Visā nav, visā nav. Pakāpeniski. Jūs ejat uz to, ne? Pakāpeniski, jā. Viņš atmaksājas? Nu, mēs ceršamies. Ja viņš tik labi būtu, tad jau būtu visiem. Jā. Visiem ir sevi. Nē, nu, ja godprātīgi strādā, tad neatmaksājas. Ja negodprātīgi atmaksājas, man ir grūti vērtēt, vai ne, cik tur cilvēki. Jā, viņam ir ļoti, ļoti drastiskas normas jau uzliktas. Jā. Tādas citiem pārdotājiem nav vienkārši. Nu, pēc tās pašas maksas, kāda jums ir, salīdzinot ar citiem pārdotājiem, tu iznāk, ka tur nekāds liels ekonomijas nevajadzētu parādīties. Tā arī ir, jā? Jo jums ir stipri zemāk pašas maksas nekā citiem pārdotājiem. Nu, labi. Personāla izmaksas, tad pieaugšas, ja? Jā, personāla izmaksas. Bet saprātējis, bet zem tautsainītas vidējā, ja? 3% jā. Vidēja. Kas un vēl? Kopējais personāla izmaksas ir samazināts. Kapitāla ieguldījuma. Ir reikļi mazāk, un tas ir izvērtēts samazināts autobus iegādes atbilstoši tam, kāda ir optimizācijas plāns. Tātad tas ir jau iziets, un šeit ir uzskaitīts, kāda transporta vienības ir izvēlētas tieši 14. Gadā. Ja lielo divus mazos autobus mazāk variem atļauties iegādāt. Daļa optimizācija. Jā. Tā. To valsts doto atlaidu no peļņas nodokļa jūs izmantojāt, ja? To mēs nākošajā gadā 9 mēnešu, kad būs, lai mēs precīzāk varētu noprognozēt, nākošā gada beigās, kad būs UIN deklarācija 9 mēnešos prognozes mums gaidām ar priekšlikumu konkrēto. Mēs paredzam tādu risinājumu. Jo tagad jau nevar vairs pārmest grupā. Koncerna ietvaros, jā, diemžēl. Tā, nauda līdzekļi. Tas ir normas ietvaros, jā, tad 400 tūkstoši, jā? Jā. Kredīt resursi ir... Kredīt maksājumi viss ir laikā, jā? Nav kavēts neviens. Līzingi ir atmaksāt ātrāk, kā tas ir plānots, jo uzņēmums nav vērts. Cik ir līzingi procents? 5 ir? Mazāk. 1,9. Cik? 1,9. Nu, cik tas ir kopā? Nu, kaut kā 2,2. Kā? 2,2. Pavēlēt. Paradīze. No, labi. Tūri tā nebūs. Labi, nu tad tu mums esat ieguvuši, ja, draudzīgs, ģimenei draudzīgs komersants, drošākais uzņēmums, jā, Latvijā. Nē, autoparks, jā. Ilgspējas indeks 40 ir sudraba kategorijā. Jā, nu kāpēc tas zelti? Nu, tas vēl 15. Gadā iespēja izaugt. Jā, labi, tā. Budžeta disciplīna, debitori, kā tur viss normāli? Tātad ir uz pārskatu periodu brīdi ir divi debitori, trīs debitori, kuram iestājies maksāšanas termiņš, divi no tiem ir atbūti, bet par vienu jau ir uzsākta tiesvedība 13. Gadā. Par kādu summu? Tā ir summa... 300. Cik? 300. Labi, Dievs, tad jēga tiesāties par disciplīnu. Bet kā vēl? Mēs šaupu šo. No. Tā. Budžeta disciplīna ir ok, ja? Jā. Es neredzu, kas tev vēl būtu tāds kolēģi. Kādi ir jautājumi? Tie ir dažas nobīdes, bet jā, visi nebūtos. Jā. Vidzi? Jā, tā nav. Tā. Mēs kā stabili strādāts, ja? Nav? Nav. Nav? Labi. Tad ir vēl dividendes. Vēl ir par dividendēm jālēmi. Nu, jāizmant. Tātad uzņēmumam ir dividendes 155 tūkstoši eiro apmērā. Nevis dividendes, bet peļņa, ja? Peļņa, peļņa. Tas ir 18% vairāk kā 13. Gadā un 50% vairāk kā plānots. Tā kā sezoniskās darbības rezultāts ir labāks. Budžetā mums paredzēts ir dividendes 104 tūkstoši eiro apmērā,
Bet ņemot vērā, ka mēs pārskatījām iespēju sabiedriskā transportā šoferiem paaugstināt atalgojumu, tad tur tā ietekmes kompensācija bija 10 tūkstoši, tad priešakums no uzņēmuma ir izmaksāt dividendē 116 tūkstoši, tas ir 75% no visas pēļņas un 25 saglabāt autoparka atjaunošanai, kas ir plānots ar valsts budžetam. Es atbalstu. Nodinēt, ja? Jā. Kolēģi? Piekrīt. Labi. Un attiecīgi to dividendi nevis izmaksāt vienā summās, bet kā tas jau ir arī iepriekšējos gados, sadalīt trijos ceturkšos. Skaidrs. Tālāk. Tālāk. Tad ir algas mainīgā daļa, kas ir jāliek par valdes priekšsēdētāju attiecīgi un galveno uzdevumu kārtu. 150 ar labi, ja? Jā. Kas tur sanāk? Algas mainīgā daļa. Tātad tā būtu pēdējā tabuliņa, kas ir kopā. Pagad tagad ir domāju par gādu vai par ceturksni? Par ceturksni. Ceturksni, ceturksni, jā? Jā. Ceturksni, tā ir pēdējā kolona, astotā, jā? Jā. Akcents ir valdes priekšsēdētāja. Kā kāpēc valdes priekšsēdētāja mazākā direktora? Tāds ir uzņēma viedoklis. Par darba samaksu valdes priekšsēdētāja nav nelēma nekāds uzņēmums, bet lēma akcionārs. Mēs līdz to lēmsim. Jā. Kāds uzņēmums, ko jūs man runājat? Tā kā tad ir veci komunisti. Uzņēmums. Sovietskijas sajūs. Nu labi. Tad kāds priekšlikums? Atbalstīt. Ko tad? Mainīgās daļas izmaksas ir veco komunistu. Es nesaprotu, kāpēc direktori vai maza vairāk. Es vairāk. Ko? Bet mēs priekšēt vairāk kārtīgi jautājums. Ja ir labs speciālists, tad ir valdes priekšsēdētājs uzskatu, ka viņš uzskatīt vairāk, tad mēs ņemam vērā valdes priekšsēdētājs. Tas ir jūsu priekšlikums, jā? Jā. Valdes, bez pirms jau valdes. No jūsu kāds? Atbalsts. Tu arī? Tā, kolēģi, ko domā? Arī atbalsts. Redzim to grupas. Kā skatās, labi, kā teicāt. Jā, labi. Tā tālāk tas ir par pagājušajā gadu rezultātiem. Jā, tagad ir tāda atbilstoša. Valdes priekšsēdētājs prēmija. Valdes priekšsēdētājs pēc zemeskās darbības rezultātiem un zemeskās gadu rezultātu. Tā gada prēmija. Atbilstoši galveno uzdevumu kartei, veica prēķinus, tad ir kritērija. Un šeit ir kopējais koeficients no vidējās algas 72,5%. Un te var apskatīt pozīcijas, kurš ir izpildījušās. Tā. Nav izpildīt cīņiem no autobusu nomas, jā? Nav, jā. Kas tev vēl man izpildīja? Pasažieru skaits pilsētā ir samazinājis pret sākotnē plānotējumu. Starp pilsētos arī, jā? Starp pilsētos, jā. Līdz ar to nav izpildīts neto apgrozījums uz vienu štata vienību. Arī izdevumi. Un kādi izdevumi, jā? Jā. Tā, kāds domas? Atbilstošu domu, mēs aicinātu. Kāds domas? Aicinātu atbalstīt. Ko tad? Šo piedāvāto priešsaku. Atbilstošu aprēķinu. Jā. Mēs tā esam vienojušies. Gādi ir pakast. Jā. Viss? Nē. Viens jautājums tātad atbilstoši likumā. Tas ir nākušais jautājums par šo visu? Jā, par šo visu. Jā. Tu nepateici, ka... Ā, pateic jau piedāt. Labi, izskatīt. Par zaudējumu kompensāciju. Tas nav nākušais jautājums. Nē, mums ir vēl viens jautājums. Atbilstoši likums par publiskās personas kapitāla daļu un kapitāla sabiedrību pārvaldības likums. Pasaka, ka
izskatot gada pārskatu, reizi gadā tiek pārskatīta valdes darba samaksa. Līdz ar to priešlikums ir izvērtēts. 161. lapa, jā? Jā, sestā apskusē priešlikums. Uzņēmumam šoferiem 15. gadā ir paredzēts darba samaksa palielinājums par 6%. Un mūsu priešlikums ir valdes priekšsēdētājiem patstāvīgu algas daļu indeksēt par 10%, 6% tas ir šoferiem, un ņemot vairāk uzņēmumu ir virkni sasniegumi, kas ir kā labākie rādīti, kā labākais uzņēmums Latvijā, tad mēs piedāvāt, kā izņēmumiem palielināt darba algas patstāvīgo daļu par 10%. Bet nu, gada rezultāts būtu aptuveni 6% tāpatās. Nu. Gada vidējais. Gada vidējais un 6%. Nu, jārēķina gada vidējais. Tieši tā, ka tur to pastāvīgi nav korekti. Nav korekti izdalīt ārā, ja. 6% gada vidējo. Jā. Tāpat kā šoferiem. Jā. Tad, ja? Piegrītā? Jā. Jā. Paldies. Jā. Es mēģinu sasantīt mani. Protams, ja ir, tāpēc jau ir tu diet lūta, tu vakarā grāmatē jau pausītos. Tā, pa zaudējumu kompensāciju nākušas. Tā, kad atbilstoši noteiktajai ministra kabineta kārtībai, reizes atmiņķis tiek izvērtēti zaudējumu kompensāciju Ventspils reizē par pārrudājumiem Ventspils pilsētā. Atbilstoši kabineta noteikumiem, jā? Jā. Tātad ir izrēķināta aprēķinātā zaudējuma kompensācijas daļa, kas sastāv gan no valsts kompensācijas piešķirtās, gan no pašo Ventspils pašvaldības budžeta kompensācijas. Tad ir nākošā pozīcija, kas ir pārskaitītā, cik ir pārskaitījusi, un galva norēķins, kam ir pārmaksa un kam ir parāds. Un ja mēs skatāmies šobrīd šo informāciju, tad uz gada beigām kopējās un Ventspils pašvaldības ir neapmaksāti 26 tūkstoši, no valsts budžeta ir neapmaksāti 16 tūkstoši, kas jau tālāk ir izlīdzināšana nākošajiem periodiem. Detalizēta aprēķinus var apskatīt. Tad pa ko mums jālīm? Tā nozīmē, ka nevarēja saprast, kas mums jālīm? Akceptēt pārskatu. Un finanšu nodeļā ir koriģēt nākošajā gada avansu maksājumu atbilstošiem aprēķiniem. Mhm. Koriģēt to, nu vārds, ko kompensēt 15. gadā tos 26 tūkstoši, ja? Jā. Kas nav samaksāts. Tas ir pat ceturkšņiem. Ceļot, ka valsts samaksās 16, ja? Jā. Jā. Tā, kolēģi, ko vajag ziņot vēl vai? Nē, vēl visu uzrakstu. Visu uzrakstu. Tā. Tā? Tā kāds domas? Paldies. Tā? Viss, paldies. Paldies, labi strādāji. Bet gala vārds pasažieriem jau nav. Paldies, jā. Paldies, jā. Uzredzim. Kā mums ar šitiem gājas? Bet ne, ar citas vadības. Labdien, labdien. Tā, labdien kārtošanas kombinācija, gada pārskats lūdzu. Nu, te arī, kas ir izskatīts? Rodaļā, auditori un kuratoris ir divas vašanieks. Jā, nu, ko lūdzu? Jā. Šeit vairāk vajadzētu mēs maksimāli mēģināt to parādīt grafiski ziņojumā, lai būtu izvēlāk dinamika no 10. gada. Tātad uzņēmums ir samazinājis neto apgrozījumu, kas ir vairāk kārtīgi skatīts, gan ir plānoti rādītāji, gan izpilde. Uz būvniecības rēķini, jā? Jā. Tātad ir mazāk pasūtījumi. Pārējās visās struktūrās pametā neto apgrozījums pilgi, ja neskaita brieždārs par kapeikam. Pārējās visās struktūrās viņam apjoms bija. Darbības rezultāts gada pārskatā uzvērts ar peļu. Jā, tad pirmkārt auditori teica, tad jāsāk ar to. Ja mēs runājam par auditoriem, tad ir konstatēti, starprevīzijas ziņojumā ir konstatēti grāmatvedības uzskaitas jautājumi.
tai skaitā par debitoriem, debitoru uzskaita šaubīgiem debitoriem, tas arī ir novērsts. Un vēl atsevišķi jautājumi, kas ir jau novērsts līdz revīzijas laikam. Ir palicis kā aktuāls, kas ir novēršams 15. Gada laikā, tā ir uzņēma likviditāte. Vai tas jau mums vairāk kārtīgi ir skatīts un ir 3 gadu scenārijas? Vairāk nav mums, jā. Kā būtu vairāk no autoriem komentāru? Ne grāmības uzskaita, nekur nekas nav. Nav. Jā. Tās līdz gadīgums ir 350 tūkstoši eiro, jā? Jā. Aizņēmumi ir nosaukti par 10% salīdzinot ar šī gada 30. Nevajag paskatīt, mums tas viss ir. Tā darba samaksa 7%, tas nav vairāk, kā bija plānots? Tas ir vairāk kā plānots, bet tam ir argumentācija. Vidēja auga ir pieaugus, tad argumentācija ir to, ka atsevišķām struktūrvienībām augu reiķina no neto grozījuma pieauguma. Vienīgā struktūra, kam samazinājās, tas ir ceļa eksploatācijas ietekmes. Pārējās ieņēma pieauga, līdz to tai sadaļai atalgojums ir pieaudzis. Kā arī ir samazināts mazākām algām darbinieku skaits, kas arī ir paaugstinājis kopējo vidējo darba augstu fondu uzņēmumu. Mm-hmm. Jā. Tā investīcija plāns? Ir apgūts 82% apmērā no plānotā, tātad uzņēmums ir ļoti izvērtējis tās nepieciešamības, kas ir vajadzīgas bijušas. Kapitālie remonti ir veikti atbilstoši plānotajiem, tātad ir pabeigti pilsas ielas un Katrīnas ielas Nevajag, mēs zinām, kas bija plānā. Debitori šaubīgi. Šaubīgiem debitoriem, salīdzinot ar gada sākumu, viņi ir samazinājušies būtiski. Tas saistīts ar to, ka ir samazinājies būvniecības apjoms. Par uzkrājumiem šaubīgiem debitoriem kopējot debitoru dinamiku no 8. Gada mēs varam redzēt grafiski otrajā attēlā, bet viena no sadaļām, kur ir pieaudzis debitoru apjoms, ir sadzīves atkrituma apsaimniekošana. Es piedāvātu apskatīties 72. Lapspusu, kur grafiski ir parādīts tās tendences. Mēs šo jautājumu jau izskatījām skatot 9 mēnešu, kur parādījās tendences atkrituma apsaimniekošanā debitoru apjoms pieauga. Un atbilstoši mūsu ierosinājumam, 4. Ceturksnī uzņēmumā ir darbinieks, kas nodarbojās tikai ar parādu pieciņu saistībā ar šiem jautājumiem. Šeit 4. Ceturksnī mēs redzam rezultātu, bet tas vēl nav uzlabojis pret šī gada sākuma to rezultātu. Tā kā turpmākajos mēnešos mēs būtiski sekosim līdz, kā ir tieši satīvas atkrituma apsaimniekošanā debitoru uzskaitē fiziskajām personām. Kur ir lielākais pieaugums tiek debitoriem. Tā lūdzu vēl par debitoriem. Nā, tālāk, kas par vēl ir. Tā. Peļņu piedāvājumu saglabāt uzņēmumam, neizmaksāt dividendēs un to novirzīt aizņēmumu sekšanai par kventu saimniecības tantuļu. Jā, un naudu atlikums, tad es jau teicu, tu visu budžeta disciplīna. Ieņēmumi ir mazāk un arī izdevumi ir mazāk. Nē, budžeta disciplīna. Ir atsevišķi pozīcijas, kurās ir nobīdes no plānotā, kas ir atalgojumos par 1% ir pārtēriņš, jo ir izveidots uzkrājums neizmantotajiem atvaļinājumiem. Tas ir būtu pamatot, jā? Jā, un ir izmaksāts augas menīgās dēļas, atbilstoši sanitārās tīrīšanas ietvermi, piemēram, ir pieaugušas ieņēmumi, no ko tiek rēķināts daļai darbinieku atalgojums. Atbilstoši normatīvam, jā? Jā, kā tas ir, līdz ar to tas ir pamatojums. Tas nav pamatots, jā? Jā. Tā, jā. Tad ir pieaugums dabas resursu nodoklim, un šeit juridisko personu atkritumu ievešanas apjoms ir palielināts. Un ir pieaudzis maksa par elektroenerģiju par 7% no plānotā. Un šeit ir uzņēmums skaidrojums par to, ka 4. Ceturksnī ir uzsākta to atkrituma apsaimniekošanas poligonu pārstrādes. Priekšmetu centrs darbojas ar priekš.
ar pilnījām. Jā, jaut, un tūlīt ar to arī elektrības patēriņšiem palielinājās. A kāds ir bez remontam? Tas ir elektrības patēriņu? Nē, tur ir ceru, ja uzsāk pie uz kempingu mājiņa remonta darbiem karī. Tur ir divas pozīcijas. Tad es jau kūdus. Kāds sekars elektrības patēriņu pieaugu un mājiņa remonti? Mums nebija plānots vispār, ka mēs ceru, neremontēsim, bet mēs sākām ātrāk remontēt. Ne, viņas lietosiet, neremontēsiet, ja? Jā. Tā? Jā. Lietots nav, bet remontēts ir tur elektrība. Jā. Tā. Nu, un tad te ir detalizēta par katru struktūru vienību kopsevilku. Mēs varam apskatīties 87. Labas pusē. Tas ir par katru struktūru vienību. Katru tas pieejams kārtīgs, tur viss kārtībā, tur tīgību kārtību viss ir. Nu, mēs nopietni par tā strādājam, lai šogad mums būtu tas līmenis mazliet augstāk. Pagājušajā gadā, ja mums daudz kas ir nolietojies, mēs strādājam pie tā, lai viņš būtu labā līmenī. Jā, bet drīkst redzēt vecumu. Jā. Vismaz cēsties var. Katra no mums. Jā. Kā tu bieži tā strādā ar skolniekiem? Diezgan intensīvi, kad stākāt mums ir tie uzstādījumi. Tagad pārvaldnieks ir apņēmies turpināt to. Un es domāju, ka rezultāti būs labi. Un tur jau vajag mēģināt tomēr pieredzināt tā, ka tur var kaut ko pabarot un redzēt visu laiku savādāk, tur kaut ko īsti redzēt. Nu, tā doma mums ir, ka mēs vispriekš tā mēģināsim. Nu, jums sēdāk tur nekas nav, nu, atbraun tukšu, tad viņu gaidīs, kad ar tās, kad... Labi, kolēģi, tas ir arba pārskat, ir kaut kādi jautājumi? Kolēģi, nu? Nu? Labi, tā. Augs mainīgā daļa, ja? Jā, 150. augstusē materiālā. Jā, nu kāds domas? Ko? Ir iebildumi? Nav iebildumi. Nav. Kolēģi? Paldies. Tā. Un galvenā uzdevuma karte. Gada prēmija. Gada prēmija. Pusi tikai. 50%, jā, ko tā? Sanitārās tīrīšs iekcepnis, kas tur nav izpildīts? Ir izpildīts, nav ceļa eksploatācijas iekcepnis. Ceļa eksploatācijas paskatījums. Apzīmošana puse, kempingas nav. Kas kempingā nav izpildīts? Peļņa nav, gāda kā plānota. Tik lielti mēs plānājam. 600 eiros. Jā. Biežu dārsts, arī vairāk zaudējumi nekā plānots. Plānots, 0,5 ir plānots. Nav labāks rezultāts, kā plānots. Jā. Tā. Nu, plānotīt, ko cer? Labā. Jā. Un arī pēdējā labā. Jā. Labi, nav iebildumi, jā? Nav. Nav. Kā pēdējā labā lūdzu? Un tad ir par tāpat kā visiem pārējiem uzņēmumiem. Sabiedrībai tiesības pārskatīt algas daļu. Šobrīd mēs piedāvājam pārskatīt patstāvīgo daļu indeksēt par 7%. Ja mēs ņemam vairāk... Ja mēs kopā gadā, tad tas būs citas. Arī nevairāk par 6. Gadā nevairāk par 6, jā. Tā, lūdzu, kolēģi. Ir iebildi? Nav. Tā? Labi. Paldies. Viss, jā? Redzēšu? Es nāku visu Kas? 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 Kas
Kas mums nākošie? Olimpiskais centrs. Jā, viņi tur ir. Nav finanšu dienas. Labdien! Labdien, škamīgi no finanšu dienas. Grāmata, galvenā ekonomiska kavēs, bet nu mēs arī... Kāpēc jūs kavēties? 3 minūti, nē, 7, jūs apsteidzat grafiku. Labi strādāt. Paldies. Cenšamies. Ne, nu labi, tad 5 minūtes stāvīt uztaisīsim, ja? Bet mēs varam arī sāk ziņot. Varat? Varam. Nu labi. Ātrāk beigsim. Tātad, attiecībā par auditoriem, tātad olimpiskais centrs ir auditora atzinums, kas pasaka, ka dots ar sniegts ar apstākļu akcentēm par sabiedriskās darbības bruto zaudējumiem, atkarīgi no dalībnieku finansiālu atbalstu un finansējumu piešķiršanu specifiku un pamatlīdzekļu bilanses vērtību atbilstību atbilstamai un vai tirgus vērtībai. Karīšu apstākļu ietekmi sabiedriskās darbības finansiālajiem rādītājiem rezultātiem un pašu kapitālā. Jā, citādi nekādu no auditoriem nav nekas. Nav. Tātad ir uzskaitījums, bet tie ir starprevīzijas laikā novērsti un pie gada pārskata nekādu jaunu akcentējumu uz saistībā ar šo. Nu, ziņojums vadībā, ja? Tur nekas tās nav. Ja? Labdien. Tā. Nu, tad par būtiskajākajiem rādītājiem. Ko tie apmeklētāji vairāk? Iedzīvotāju skaits samazinās, apmeklētāji vairāk. No kuriens tu viņi? Aktīvāki sāk palikt. Pierasti kaut ko, ne? Mēs tādām lietām nemeklums. Ceļuši izsākt atlētikas zāli, dot apmeklēt, jā. Un jūs izdomājat, kur mēs varam attīstīt? Jā, es tur gatavoju. Es ļoti nopietni gatavoju arī mani vietā, jā. Es biju līdz biznesa plānam, lai jūs redzētu, ka tas pasākums ir izteikts, jo tiešām tā, ka tagad cilvēki nāk uz atlētikas zāli, tā vēl nav nekad trīs. Es nu, lieku troku sirskos, saka. Kur tu domā? Tā ir... Nu, kur tas gaļušņīgs bizipārs, tas Andra Iela, tas gals. Bet cilvēt, es par to esmu domājis, bet cilvēt, ka tu uztaisīsi atlētikas zāli atrauti no pārējās infrastruktūras, ja parasti jau, nu, vienmēr ir svarīgi, ka tu piedāvi vēl kaut ko, bet ne tikai pliku atlētikas zāli un dušu. Tā, es tā nelietot vārdu atlētikas pasauli, tā būs Lendermoks, tā būs veselības pasauli, es pats biju Rīgā, es izgāju 5 atlētikas tāds kompleks, ja, es paņēmu visu to labāko par visu. Tā būs, nu, paraugsa, ko Ventspils Latvijas līmenī varēs lepoties. Tā būs aerobikas zāle, jo normāli atlētīgi zāles ir vajag 600 kvadrātmetrs, lai visu tās zonas, un es to visu zinu, man ir tomēr 40 gadu atlētiskās vingrošanas. Nu, padomu laika pieredzi, ko tu čauks? Tev esmu, tu jā. Es lasu visus modernus. Smaglas pakāri maiku un gāja kačā tiesi. Ārzemju žurnālus lasu no masu. Un sausā tualetu uz ielas. Tā nav. Tad tas būs kaut kas. Tu teikt, ka tā nebija? Bija. Es zinu, ka bija. Nu labi, tagad tā nav jā. Nē, nē, es pie tā ļoti nopietni strādāju. Tā būs sirds. Kur raudījums, lai tu var jāuzbūt? Tā būs priemīgais. Tā ir tie skatījums, protams, uz jūs. Uz mamā. Es nepiedalos personīgi. Nu, uz pašvaldību plašai tur. Mēs saprotam, jā. Tad tur cits variants nav. Ja mēs gribam apskatīties tieši cilvēku dinamiku struktūra vienībām, kā tā ir no 9. gada, tad to var atvērt 14 telpas pusē. A, jums nav kaut kur, tieksim, kaut kāds telpas, kas kur noslūgojums nav tik liels, ka varētu kaut ko pārdalīt un pār... Nav. Viss telps, mēs esam infrastruktūru veiksmīgi attīstījuši, bet visas sporta bāzes ir noslogots nu, ļoti, ļoti, jo cilvēki beidzot ir sapratuši, ka... Nu, un paklausies, nu, piemēram, tā NATO zāle, kas mums tur ir. Ir tikai, tas ir pilnīgi nesagatavots, bet vienalga, nu. Sestā skola, man liekas, pēc tā projektētās jaudas, pēc skolēna skaita, tur kaut kādi. Es domāju, ka 1200 kaut kur tā varēja būt būvētā. Šobrīd tur ir, kad 600? Nepilnīgi. Nepilnīgi. Puse. Puse.
Skaidrs, ka līdz ar to klašu komplekti, klašu skaits ir mazāks. Tur nav tā, ka viņi tur ir kaut kādā veidā. Izejas pozīcija, lai būtu uzcelt modernu, mūsdienu atlētīgu zāli, ir vajadzīgs 600 kvadrātmetri. Tas skola jau būvē tomēr ir savu principu telpas un tā atlētīgu zāli ir pilnīgi cita. Un tieši tas izībārs jau nākšu otrā stāvā, kur arī kādreiz bija kaut kāda kāpēnīca. Tas ir izcilvieta pašā centrā. Novietojums, ja, nu vienkārši super tas jā. Kur tu tur kausies tie čaļi? Īzī bāri likumies. Nav vairāk iešanā. Tāpēc jau tie huligāni apiesaist sportam, lai nekautos. Jo. Tā ir meitenes lūdens. Man nav lielie logis. Nē, bet to vajag piedāvāt, jā, to jābūt kaut kādā brīdī. Vairāk porti. Tur ir kopā 1200 kvadrātmetru. Tas man izskatās labāk. Tur atrast tiek piedāvās divas variantos. Tas ir labāk. Mazāk. Nu, tāpēc sakiet, bet es lūdzu ultim, lai uz to... Vajag saistīt ar viņu mācību programmu. Mums uz mācību programmu ir... Nē, nu viņiem ir gatavs speciālists, un viņus vajag kā speciālistu gatavošu. Mums tas iekļausē programmu. Pāries visi blakus produkts. Nu, tā kā viņiem tā kafejnīca, ēdnīca, kas tur stūra tagad būs. Tur jau ir mācība pirmkārt, un pēc tam tikai šo apmeklētāju. Jā, tas būtu vienkārši, ka tur varētu gatavot kaut kāds atlētīgs zāles vai aerobikas instruktors, un kā interešu izglītību pat piesaisti tāpat kā domi par to zemes. Nē, interešu izglītību, kā profesionāli sagatavot. Jā, es pārteicu. Interešas ir pulciņa, precīzi mācību programmu. Es pārteicu. Nu, tas izskatās tā sakarīgāk, jo tad tur būtu vismaz arī iespēja, teiksim, nu, tur dažādiem izmantot, ja, jo atletikas zāle jau vajadzīgi ir kuram sporta veidam, sākot ar šahu. Mm-hmm. Jā. Tā ir liela, tā ir 1000 kvadrātmetru, tas vairāk tikko nav. Tikko tu teici 600? Nu, mēs varam tādu pašu problēmu ir aerobikā. Nevar dāmas, nu, arī tādu pašu zāles ir pilnīgi noslogots uz aerobiku. Es 1000 kvadrātmetru. Nē, var pirmais galvenais atlētīgs zāle. Aerobika ar galvenais ir 6. Nē, ne tas galvenais. Galvenais ir noformulēt, ko vajag. Un pamatot, ko vajag. Un tad jautājums kā, nevis tur. Un tā es nākšu ar šiem abiem variantiem, es pastrādāšu. Gan arī pie šī, ko jūs teicāt. Jā. A pārventā? Tur te zālē nav nekādu variantu saistībā ar trešo skolu. Ir kaut kādi jūs tur savienojumi, gribat būvēt, ko tur? Nu jā, bet tur nekas grandios tāds, nu, vērēt. O tev grandios, tu vispār nekā nav? Ostas kultūras mans piedāvums. Ostas kultūras mans juridiski, tas pieder jūrnieku arodbiedrībai, viņi grib to māju. Pārdot, bet, nu, tā ir socialista, tā ir, tu neko nevar ienāties. Nu, mēs no viņas gadi... Kad ir 98, tad 9. Sekmīti, kā vaļā. Man bija viens, tad bija mūdā. Labi, kur skatīt šitas te pārskats? Tātad auditori un ar Bundartumas. Labi, kas ir tādi, kas ir... Apmeklētājs skaits ir pieaudzis, ja? Jā. Tas tā kā būtu labi. Kāda rezultāta par struktūru vienībām varbūt? Bez pašvaldības finansējuma divas struktūru vienības ir noslēguši ar pozitīvu rezultātu. Tā ir viesnīca, kurās nav pašvaldību finansējums. Pilnīgi ir saimnieciskās darbības rezultāti. Ārā ūdens piedzīvojuma parks, jo šajā sezonā bija laba laika atstāve, apstāve pie šā rezultātā uzņēmums struktūriem noslēgas pozitīvu rezultātu. Viesnīca pret 13. Gadu plus 48 tūkstoši eiro. Tur tehnikums nebija gadījumā? Nē, es runāju tikai Lemberkungs par olimpiskā centru, ko mēs varam ietekmēt. Ne par pašvaldības, ne par tehnikumu, mēs šeit par tām finansējumies nedarām. Mm-hmm. Tas nāk automātiski. Jā. Tā to nav, ko man lepot.
Labi, kas vēl būtu tāds jāgādā? Net apgrozījums lielāks, jo šis tagadā ir izdevies reklāmu ieņēmums, kur palielināt pat iepriekšējo pārskatu periodu. Personāla izmaksas ir ar 2% pieaugumu. Mēs redzam, nevajag tos, mēs to redzam. Pašvaldības finansējums ir atbilstoši planotajām. Kā ir sasniegti tie sportiski rezultāti atbalsta programmā, kas mums ir Austlas sporta? 98. apskatā var redzēt, tur ir salīdzinājums arī ar mērķiem. Protams, elepojas ar 97. pārteicu. Svacēlēm, Sukarēs, Koch, medaļ. 97. 97. apskatā. Nu, kas nav izpildījuši? Mēs zinām ar to. Ko? Plānotie rezultāti ir 8. Tam nav sasniegts. Kolē ir sasniegums, nāk, izeiet cauri. Kolē bija trauma, mums ir kritērijas divu gadu cikls, šogad notiek nopietni. Grīva sasniegums? Grīvai tāpat tas bija trauma, tagad ir dekrētā, nu tur tā būs kā būs. Iļins ir sasniegts, Plēsnieks ir sasniegts, Puķītis izcili. Olimpiādē viņš bija 16. vietā Sočos, tad tagad pasaules kausā. Jau 12. vietā, un tas ir super. Tā, Palami sasniegus, Žermila Rovičs uzstādīs jaunu Latvijas rekordu maratonā, Toms Mankus traumu. Sasniedzis vai nav, tu mums pasaka? Sasniedzis, Mankus trauma, un šogad viņam finansējums var nav piešķirts, jo viņš pateica, ka viņš beidz savu karjeru, Koha Eiropas čempionāta zelts. Sasniegus. Ja? Sasniegus, ārēns viennozīmīgi sasniedzis. Kārslēkšana, jā? Ja? Kārslēkšana. Tā, Rumbenieks. Rumbenieks cīnās ar sevi un rezultātu. Nav sasniedzis, Gunde Grīvu nav. Sukaris, protams, medaļa Eiropas sasniedzis. Dāvis Iļins sasniedzis. Māra Grīva nē. Grišuņins sasniedzis, Roberts Fisers pašsaules čempionāts bodybuildingas sasniedzis, Vekša trauma. Tu Krombergu pārlēc? Krombergs sasniedzis, divus startautiskos turnīrus, divus vadošos vietas. Vēlīgs frīstepas, jā? Jā. Nevisi zina. Jā. Iet Madar Aps. Fisers? Fisers pasaules čempionāts bodybuildingas sasniedzis, Muskuļu kalns. Vekša pēc sportisko karjeru traumu. Kononovs ir mūsu augsto students, nu, uz robežas, Tu nečauksti, tu esi baigi plānoti 19.70, tur sasniegts 16. Nav sasniegts, jā. Bet es uz... 3 metru mazāk un tu vēl te kaut ko runā. Nu jā, man jā... A, ko tā milzīgi, nu, 3 metri starpīt, nu, ko čia, citu roku mainīt grūdē? Grūda labo sāku kreiso? Tehnika maini no alēciena uz rotāciju. Ā, ja? Jā? Tas pats vien ir, kas mainīt roku. Jā. Ar ko tā? Nu, ja rezultāts tā, ka jūs pareizi secināt, neiet, tad ir kaut kas jāmaina manu treniņu metodikā, tehnikā. Nu, ir, bet man arī, mums arī strateģiski jādoma, labs, tāda līmeni viņš nav sasniedzis, bet es vienmēr atceros, ka 16. gada būs Latvijas olimpiskās spēles, un tad notiks vietējums, un tad gribas, lai viens postojumā, kāds 15 zelta medaļas izcīna. No 16 metriem neizcīnīs, ne zelta medaļa. Jā, tāpēc jau mani to, nu, 16. Jūs zini, kas ir sports? Zinu, jā. Tas ir. Bet nu vienalga, 19 metri un 16 metri. Tas finansējums, ko mēs atbilstam 1200-1400. Jā, nu ja atbalstam ir plāns, nu tad tā ir liela startība. Nu. Nu, mums ir te divi gadi, mums ir kritēriji, kā, ar kādiem kritērijiem šīs augstlases programmas sportisti tiek uzņemts, un tad mēs dodam tomēr divu gadu ciklu, jā, nu vienu gadu kaut kas neveicas, no otru gadu, nu tad karu lodi. Ciņam gadu tam būtu, 19. gads viņš ir? 21. Viņš ir augstskola, otrā kursa students mums augstskola. Kā? 19. gads? 24? 25? Nu, tev viņš aizkavējies kaut kur šodien kursa. Nē, nu te rakstīts, ja te pārējais rakstīts. Nu, 25. gados mainīt pilnīgi citu tehniku? Nu, jūs zināt, plos grūšana zied laiki 30 gadā. Nu, visādi.
Uldi, maini tehniku 25 gados. Gatavs derēt, bet Dievs dod, lai es kļūdos. Nav tik vienkāršas. Tā ir pilnīgi cita tehnika. Piekrīt. Ja tu no cik gadu vecuma viņš trenējas, tad... Viņš izgājas, ja Murjāņas ir, tas ir no pēc 9. Klases, viņš aizgāja uz Murjāņiem, tad Murjāņas nobējas, tad viņam bija kaut kā pauze. Pirms tam jau viņš kaut ko trenējās. Jā, nu, noteikti, nu, nu kā, 12 gadu, nu, tad 13 gadu vienā tehnikā, pēc tam pēkšņi mainīti. Nu, labi. Jā, nu, kopumā varu skatīt, ka sasniegti, ne? Jā, nu. Tomēr attaisnības jau moment neko šeitās. Uz Sočiem, nu tomēr šī programma uz Sočiem, trīs cilvēks, Silovs, Rubens, Puķits, riktīgs Ventspils, Čals, jā, paldies Mārim Virzgulim un Holandas izlasē. Atcerieties, ka uz Londonas olimpiskām spēlēm septiņi, nu tā nekad nav bijis no Ventspilnieku, ka mēs septiņi Ventspils atbalsīties sportis, sēž un brauc uz Londonu. Uz Ziemas sporta vietos jau bija ļoti. Nu, tā kā, nu, kaut kur. Protams, ne viss izdodas, bet, nu, sports ir sports. Jā. Labi, kas tur vēl būtu mums? Nu, es rotāju vairāk par finansēm, ja? Ir bruto zaudējumi, tie ir lielāk, bet tas ir saistīts ar specifisku uzskaitu, kad ieguldījums ir veikts pamatkapitālo līdz ar to investīcijām, līdz ar to nesakt amortizāciju. Un zaudējumi šajā gadā sastāv 8% no pamatkapitāla, līdz ar to līdz 50% mums ir maz 10 gadi, ko vēl tiešām... Par investīciju programmu izpildīt? Par 2%... Jā, es tajā... Jā. 4,6 miljonu eiro veiksmīgi. Cik neapguva? Līdz pēdējā kapēļa. 70 eiro varbūt neapguva. 4 miljoni? 70 eiro, pareiz ar no 4,6 miljonu, es neko nav neatstāju. Kādu lokam, lokam. Var attaisnot? Ko lūdzu? Var piedot? To 70, jā. Paldies. Ne, es jautāju, es nesaku. Ne, grūti, ne, Lemberg mums grūti gāja, bet tomēr no 3 gadu laikā tāds investīcijas programmas, basketbola hala, jauns ekrāns, grīda, dampi. Zinu. Tur viegli jau nebija. Tāpēc, ja mēs gājām tev palīdzē. Bez jūsu palīdzības jau nekādi. Jā, protams. Nu kā? Tā, piemēram, ielas vingrošana, nu pilnīgi patīkam braukt tagad, nu paldies jums par to vietu. Brauc iešu, puiks jau tagad vingro ielu, nu tā vingrošana. Vingro, jā? Vingro, nu super vieta, un tādā vakarā, ka braucam. Vieta man liekas ļoti labi, jā. Super. Un nebija izmantot, un nevienam netraucē. Tāpēc, ka jūs tas vecas gobs uzdrošinājās. No čikad, man necēlas ruka. Uz mežu drobs. Tās nebija gobas, man liekas. Tās... Nē, kas tie ir? Papels. Papels. Ja gobas, tad es būtu domājis. Papels, es pārpēc, es neesmu dažni. Tas ir mešanāvēks. Papels tagad jākurinu krāstus, lai skurstenī patīt. Tā, debitori? Viens debitors ir 2,8 karatē klubs. Tur interesanti pagājušā vasara bija nometni, un parāds bija 9 vairāk tur tas parāds, jā. Un tas mistisas džeks ar naudu pazūd, bet mēs tagad lēnām viņš atdod, vēl ir palicis 2,9, viņš milzīgi lūdzu, lai es neiesūdzu eiro, jā, lai neiesūdzu tiesā. Un es no viņiem dabūkšu tie tādu godu, nu viņiem tā iznāca. Nu, vairāk, viņiem tā te katru mēnesi maksā? Katru mēnesi viņa maksā palicis 2,8. Nu, nav nekas labāks kā parādnieks, kas maksā pietam ar procentiem. Nu, viņi lūdzu, lai esi... Vēlams ar sodu procentu. Nu, tur roku labi, tad, nu, viņi tā... Bet es vēl pieminēšu, ka katram struktūra vienības pārvaldniekam par to, kas ir kavēts debitors, tiek ieturēta algas mainīgā daļa. Kā tad arī tas tiek... Jā, viesnes, tas ir viesnes, viesnes pārvalde ieturēt visa algas mainīgā daļa, kamēr dabūs visu to debitoru, un tad viņi savu naudu saņems atpakaļ. Tā ir gūti. Ja tur tā bija tā, nu, var uzreiz paņemt to nav, tas tur uzreiz tajā dienā nepaņēma un sveiki galvā. Jā, tā, budžeta disciplīna kā ievērot? Jā, ja mēs pārējām pie budžeta disciplīnas, tad ir pozīcijas, kas nedaudz neatbilst plānotājiem.
vienas no pozīcijām personāla izmaksas, bet tas viss izskatīts Egbuču komisijā, par tām es nerunāšu, ir reprezentācijas izdevumi, bet tas ir saistīts, kurās ir pārtēriņš, bet tas ir saistīts ar atklāšanas pasākumiem saistībā ar projektu realizāciju. Basketbola hali mēs atklājam, un tos abas divas vieglatlētikas segums, no tiem man nebija budžeta, tāpēc man raksti vēstules ir palīdzi. Nē, saskaņojot. Saskaņojot. Ir novirzīts vairāk kā plānots par 8%, un tad ir pozīcijas, kuros ir veikti neplānot darbi, un kuros ir tā kā nedaudz vairāk virs plānotā, tad pa tām īpašām pozīcijām. Bet šajā jautājumā mēs esam pārunājuši ar valdes priekšsēdētāju, viņš nāca ar iniciatīvu, ka struktūra vienība vadītāja pārvaldnieki par to, kas ir pārtērētās remonta darba, kas ir veikti neplānot, par to viņam tiek samazināta augsts mainīgā daļa. Jo bieži vien ir tā, ka veikts kāds konkrēts remonts, un tad nostāda faktu priekšā, ka tāds ir veikts. Ir gadījumi, kad viņi tiešām ir nepieciešami, ja? Bet pirms tam ir jāsaskaņo, lai to varētu visu izdarīt. Ja, nolās mainīgās trīs pārvalnieki, es pats personīgi savu rīkojumu ir sodīts, un tas ir tur atspaldījums. Tātad situācija ir uzlabojusies, uzņēmums vairāk precīzāk sniedz informāciju, kur no kuriem finanšu resursiem, bet vēl atsevišķi sastītas mēs tomēr izlec ārā sastāvot gadu pārskatu. Tā, nu tad ir nākošais ūdens kanalizācijas patēriņš, un šeit ir palielinājums gan naudas izteiksmē, gan naturālā izteiksmē. Un uzņēmums par to tad ir, tad mēs skatījāmies par katru struktūru vienību, un tad tur ir atsevišķi. Jo tu iznāk, cik 6000 kubu, kur jūs? 6, jā. 5500. 5776. Nu tad es apaļojos, tikai nepreizā virzienā. Nu labi, ūdens cilvēki, nu tur ir tā Lēckaula, stadions. Stadionu uzreiz viennozīmīgs jūlis bija šausmīgi karsts, lai nevīst mūsu klubam tā ir laistīšana. Ūdens piedzīvuma parka pa 18 tūkstošiem apmeklētēja vairāk. Nu, Lēckaulē 9 tūkstoši. Tur ir tik daudz uz miesas aiznesa? Bet katrs mēs gājās, tas ir fakts. Pārbaudīts. Vēl tur dušā. Duša. Jāpārskat normas, tā mēs pārskatām dušas. Tur viens spājums uz cilvēku, nu laikam būs jāpārskat uz divas spājumas. Nā, pa Lēckaulē tur ir... Tu ņem no jūras to ūdeni, tad nekas nebūs. No jā, nav slīd. Pa Lēckaulē tur man ir jāveic, ir, ka saka, izmeklēšana 980 kubu, un lai cik interesanti es papētītu grafiku, kurā tas ir jūlija un augusta mēnesē. It kā tas ir nometrs pļaujas laiks, bet 980 kubu, jā, un tur man ir razbūtas jāizanoļ. Es tam cik, nu jau vienam... Tu kaut kur nav noplūdi tev? Nu, varbūt kāds pārvalnieks ir kaut kur, nu, grūti komentēt. Nē, nē, vai tur nav kāda noplūda vienkārši, nu? Nu, vai šķočiks kaut kas ir nepareizi. Bet tikai tajos mēnešos jau katru mēnesi? Tikai tanies, jūlis augustu reiz uzlēc ūdens patēriņš augšanā. Bet tur kāds laista dārzu no tavas caurus? Netiek klāt. Netiek klāt. Netiek klāt. Šodien tie pārvaldnieki arī nejāk, šodien tagad tīram tenisa korts, ja? Es skatos, es jau tos gals pazīstu, viņš pieslēdzies, stadiona pārvaldnieks, pieslēdzies klāt pie manēža, tad šķočiks iet nevis stadionam, bet iet manēža, nu tur visādi, nu man jāskatās, kas te notiekas, tas ir viens, tad lai jūs nomierinātu, ja, tad es, energoresurs, tas ir siltums, ūdens, elektrība, olimpiskais centrs pret plānu ir ietaupījis 22 tūkstoši eiro. Tā kā gluži nevarētu teikt, ka olimpiskais centrs pavirš izturās pret energoresursu tērēšanu. Tas piekrītās jau. Nē, nopiet. Klausies, tie energoetitātes pasākumi, kas bija tajā Lenzus hallē, bija jau kaut ko, ne? Jā. Cik viņi deva? Vien treži ir man. 20%. Tas nav daudz, 20%. Patēriņas pa bāzēm mēs varam apskatīties 14. Labs pusē. Tur ir no 9. Gada naturālā izteiksmē. Un ja mēs skatāmies par Lēckaulu, tad tā būs 175. Rinda. Divi.
ja mēs skatāmies 10. gadā, tas ir 2.161.000, šogad tie ir pilns gads strādāšana 1.600.000. Tas bija siltais gads. No, te ir elektrēna. Mums ar citu mēs pagājuši gadu, vienu mēnesi neizlaidām ledus, jūņi atbrauc somu, izlas daisvidošanu, mēs paturējām ledus. Visu gadu. Visu gadu strādā, un toreiz bija viens mēnesis. Skaidrs. Labi, kas vēl? Kolēģi, lūdzu kādi jautājumi? Nā. Vēl kas izņemot? Ko? Uz Liepājām vēl spēc. Tā, nu, es vēl varētu pateikt vienu, ir tā, tad mums veikts domas revīzijas komisija vairākās struktūrās ir veikusi transporta vienības izmaksāšana. Šeit es gribētu runāt arī augstu. Veikusi? Transporta izmantošanas liederības un efektivitātes pārbaudi. Mm-hmm. Tā ir skaitā olimpiskais centrs. Ja mēs skatāmies no 14. Gada budžeta rādītājiem, tad degvielas izmaksas ir mazākas nekā plānotas. Bet ja mēs skatāmies naturālā izteiksmē, ir pārtērēta kilometra, ko mēs jau tikai sastādījām budžeta konstatējumu un noteicām stingrākus limits, kā arī ir vairāk patērēta degviela. Attiecīgi šeit mēs tā kā aicinātu ieturēt to daļu, kas ir neprecīzi izmantot saistībā atlidinājuma laikā izmantotas transporta vienība, tātad par to sadaļu ieturēt, bet atsevišķā komisijā skatīt algas mainīgo daļu no valdes priekšsēdētāji, bet atsevišķā komisijā izskatīt jautājumu par šo transporta līdzekļu izmantošanu. Jā, tas būs kādu summu ieturēt? Nepārliec dažādi jautājumi. 100, mainīgā daļa, tad mēs tur skatīsim. 150 eiro. 150 eiro. Un pie tā griezties. To mēs pie mainīgās daļas pagaidām. Kur tu skriet? Es par pārbaudu un par degvielas patēriņu. Budžets ir vēl. Budžeta disciplīna ievērot no naudas izteiksmes viedokļa. Jā. Nu, tad ja jāskatīt, tad vai gatavot un skatīt. Jā. Tā viss tad būtu, jā? Mm-hmm. Tā mainīgā daļa, jā? Vita. Jā. 117. apspusē. Kas tur sanāk? Tā. Lūdzu, it, ko tu domā? No šīs sadaļas ieturēt 150 un to izmaksāt tad, kad tiks izskatīts kopējais revīzijas komisijas ziņojums. Minētajās pārbaudēs. Jā, šeit ir šo nospaugļos. Es piekrītu, ja tu es vakar skatot savu tā. Jā, kolēģi? Jā, pēc labi. Pārējiem pārbaudēm. Pārējiem? Pārējiem redzēt. Šeit uzskatām redzēt, cik ir veikts korekcijas, to piedāvā pats valdes priekšsādātājs, un šeit ir pēc kārtības, kur ir ieņēma plāns neizpildīts, kur ir saistīts ar debitoru parādiem, un konkrēti, jā, uzņēmumam ir pārkāpuma budžeta disciplīnā. Jā, līdz ar to mazāk izmaksā algas mainīgo daļu. Jā. Jā, no tā, pats tiek ieturēts. Jā, ir iebildumi? Nav. Nav? Tā, labi. Tālāk, ja mēs runājam par algas pārskatīšanu valdes priekšsēdētājiem, uzņēmumā visiem darbiniekiem algi ir pārskatīt palielināt par 4,5% vidēji. Valdes priekšsēdētājs pēc olimpiskais centrs ir pašvaldības kontrolēta privāta kapitāla sabiedrība, jo ir otrs dalībnieks. Viņi nepakļaujās minētā struktūra maksimālai algas apmēram, kāds ir publiskajām kapitāla sabiedrībām. Jo tas ir tikai uz 100%. Līdz ar to viņi pārsniedz maksimālo robežu olimpiskais centrs valdes priekšā nekā līdzvērtīgs uzņēmums, kas ir mums 100%. Viņi neko nepārsniedz, par cik viņi uz viņiem tas neattiecas. Uz viņiem neattiecas. Tā kā nevajag nepareiz ziņot. Uz viņiem no tā nekas neattiecas. Tā kā ja neattiecas, tad neattiecas. Attiecas, tad attiecas. Mēs varētu indeksēt patstāvību augstu daļu par 4,5%. Tāpat kā visiem, ja? Tāpat kā visiem. Tā, Guti? Atbalst. Kolēģi? Tā, man. Tā, visi, ja? Visi.
Labi, paldies. Paldies. Nu, tur tikšas tur. Tu brauc. Uz redzi. Es laikam brauks. Jā, paldies. Tu laikam. Nu, jau tev vajadzēs. Skaidrs, cik rosas izsīnis. Es savu grūdu. Es mākaņā mērījā patiešu. Visi, jā? Jā. Paldies, uz redzi. Sveiki. Paldies.